Re, viss ēters ir te! Jā, vakar tik tiešām daudz viet bija slabdraņķis. Brīžiem ielas un ietas bija pārvērtušās tādās mazās straumītēs. Bet jau vakar pusēgais temperatūra sāka pazemināties un piesala, un arī situācija šorīt nav īpaši mainījusies. Un bargākais sals šorīt Kurzemes vidienē, bet vispirms par to, kāda situācija uz autoceļiem. Tad šorīt valsts austrumos turpinās nokrišņi, galvenokārt sniega, līdz ar to arī braukšanas apstākļi tur ir sarežģītāki. Atsevišķi ceļa posmi Vidzemē, tāpat arī valsts centrālajā daļā un Kurzemē ir ar labiem braukšanas apstākļiem, tomēr daudz vietu uz autoceļiem veidojas aplidojums, tāpat vietām arī sniega sanesumi. Sliktāka situācija uz vietējas nozīmes ceļiem, tāpat arī uz reģionālajiem ceļiem. Šorīt zemākā gaisa temperatūra Kurzemes vidienē, tur termometrs stabiņš noslīdēs līdz -3, -6 grādiem. Kurzemes piekrastē no 0 līdz -2, valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos Vidzemē un Latgalē. Šorīt gaisa temperatūras vārstās no 0 līdz -1 grādam. Un vietām valsts centrālajā daļā, tāpat arī Latgalē un šur tur Kurzemē sabiezējusi migla. Par laikapstākļiem dienā, tad dienas laikā brīžiem starp mākoņiem uzspīdēs saule, bet vēl dienas pirmajā pusē galvenokārt Latgalē, tāpat arī Vidzemē ir gaidāmi nokrišņi. Tas lielākoties būs sniegs, bet brīžiem ir gaidāms arī sasalstošas lietas. Līdz ar to arī dienas laikā jārēķinās, ka ietves un arī ielas būs slidenes. Dienā gaisa temperatūras vārstīsies robežās no -1 līdz +1 grādam.